izaicinām ikdienu, vērot aizraujošākos mačus un aktuālos sporta notikumus uz lielajiem TV ekrāniem HD kvalitātē Optibet sporta bāros visā Latvijā. Čempionu līga, KHL, NFL, Premjerlīga, NBA, NHL. Atpūties Optibet sporta bāros Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Tukumā un Ventspilī. Optibet sporta bārs LV. Kristaps Porziņš par viņu runā arvien vairāk un vairāk. Šobrīd spēlē basketbola klubā Seviļa ACB līgā Spānijas čempionātā. Runā, ka Kristaps varētu būt visu laiku augstākā drafta izvēle NBA draftā. Runā, ka varētu būt pat top 5, nu top 10 noteikti. Atcerēsimies, Andrim Biedriņam ir bija 11. Numurs, līdz ar to, ja viņš būs top 10, viņš jau būs pārsits Andri šajā ziņā. Līdz ar to tēma un jautājums, kāds šodien varētu būt pacelts, kāds ir Kristapa Porziņa potenciāls, jūs prot, vai viņš varētu būt, nu es nevaru teikt visu laiku labākais Latvijas spēlētājs, jo Valds Valters tulīt metīs man ar savu iPhone. Bet vai viņš varētu būt? Es pastīšos to NBA draftu. Vai visu laiku labākais latviešu garais spēlētājs, vai viņam ir tāds potenciāls? Tik man aplūkosim Kristapa Porziņa statistiku arī Spānijā, ACB līgā un Eirokausā. Un līdzīgi kā Jānim Timam redzam, statistika ļoti stabila. Abos turnīros nevienā viņš nekrīt ārā. Bloki ir, bumbas ir, punkti ir, spēles laiks. Nu, spēles laiks viņam nav. Tāds kā varbūt mēs ļoti gribētu, viņš nespēlē 35 minūtes. Kurā komandā? Nē, viņam ļoti tu vēl nepieminēji komandu, bloki, kurā vietā atrodas Spānijas. Nu, komandai ne pārāk labi klājās, bet kopumā viņš spēlē ACB līgā tikko pret Barcelonu guva 18 punktus, tā kā es domāju, ka sev viņš pietiekoši labi ir parādījis. Varētu mēs sākt, šoreiz varētu sākt ar Arturu, kuram varbūt neļauj izteikties tik daudz iepriekšējā tēmā. Tavuprāt, kāds ir Porziņa potenciāls? Man reitings neļauj tik daudz izteikties. Rankings. Tagad es tev iedodu pacēju tev reitingu. Ļoti labi, paldies. Potenciāls, es godīgi sakot, es dzirdēju ļoti, ļoti lielu diapazonu viņa nākotnes novērtējumā. Es tikko biju… No atlētiskāks Dirks Novickis līdz… Tikko biju Dienvidu valstīs, no atlētiskāks Dirks Novickis līdz NBA vietu neatrodošu garais. Nu, es tiešām runājot ar basketbola cilvēkiem. Kas tad, ir tie, kas saka tās pesimistiskās prognozes? Tieši jo vairāk es uz Dienvidu virzienu es braucu, jo tur… Nu, cilvēki, ar ko es runāju, izteikušies pesimistiskāk, tur es entuziastiski sāku, nu, top 5 piks veidojās, pagājuši gadu noraidīja 15, aģenti zina, ko dara, viņi, nu, tur pastīsimies, redzēsim, kas tur nekas tur tāds īpaši nav, bet, nu, kas man ir jāsaprot, jāmēģina izvilkt priekš sevis, nu, ko tad es tur redzu, nu, tas ir tas, ko es esmu dzirdējis, ļoti dažādi to pieeja, nu, es, esot pareizajā vietā un pareizajā komandā, redz viņam ļoti augstu potenciālu, kas, ko es domāju, ir ļoti augstu potenciālu. Ir 10 gadu NBA spēlētājs, stabils sākuma piecinieku Džeks, kurš, nu, varbūt, es nezinu, trešais, otrais, piektais spēlētājs komandā. Nu, ja tas, manuprāt, ir, tas arī kvalificējās visu laiku labākajiem garajiem spēlētājiem. Nu, Jāni Krūmiņu mēs ieskaitām kaut tādā senā vēsturē, varbūt. Bet ar 10 sezonām, labām NBA sezonām, viņš pārspēs Andru Viedriņu, kuram bija kāds 5 labas sezonas. Es domāju, ka tas ir pilnībā viņa spēkos, bet pat kā mēs runājām par Jānu, ir pacietīgi jāiet uz solis, solīt pa solim. Nekas tur viņam arī nav jāsteidzās, nekur nav jāpaniko. Es, cik es saprotu, tad šogad… Skaidrs, ka draftam viņam ir jāpiesakās jau tagad. Uz draftu viņš iet šogad, kā viņš tur spēlēs. Nu, par to varbūt lai izstāst zinošāk cilvēku, vai viņš ies uzreiz pirmo gadu un startēs. Manuprāt, tas var arī būt pareizākais solis. Zinot, palikt komandā un līdzīgi kā Andris pamazām iekarot vietu, zinot, varbūt sākumā tikai trenēties. Zinot Seviļas komandu klubu arī es saprotu, ka viņiem arī ir intereses pēc iespējas ātrāk viņu kaut kur pārdot. Pārdot. Labi nopelnīt. Pareizi. Augsim lietas īstījās vārdu. Nu, zinām, kā kādreiz Pau Gasolu pārdeva Barcelona tik netīri. Ja? Tas jau nav nekas. Padalies varbūt tur aizklusēm. Nu, tur bija ļoti vienkārši situācija. Barcelonas klubs kopā ar aģenti noslēdz līgumu kaut kādu briesmīgu. Pa baigo izpirkumu. Nu kā, nu viņš ir tagad nodraftāts, augs stāv, nu kā lai viņš tagad tiek uz to NBA, jo viņi maksā 500 tūkstoši. Vairāk, nevar, jā, vairāk nevajadzēja, vairāk nevarēja. Nu kā, grib spēlēt, ko viņi dara? Viņš noslēdz ilgtermiņa līgumu, kurā paredz to naudu no savas līguma, ādot klubam, visam. Nu, bet tie blēži, kas tur to izdarīja, nu tā ir nepareizi, ja. Tāpēc Šulms jau tur tieši tas pats stāsts. Alanš, nu, bet nu tur bija proporcija krietni mazāk, nu, ka Zolam tur bija vispār. To stāsts viņš tāds dar, tāpēc es zinu. Bija Lietuvas rīts tā izdarīja. Jā, bet tā ir normāla praksa Eiropā īstenībā, ka spēlētāji paši izpērk savus Eiropas līgumus. Nu, jautājums ir par proporciju. Es nezinu Barcelonas proporciju. Proporcija tā bija vislielākais skandāls tas bija
miljoni tie bija katrā ziņā. Miločičs pirmos trīs gadus atmaksāja visu, kas atceros. Nu, Gazola gadījumā mēs parādījām, tie bija miljoni. Valančiņš atmaksāja tik daudz, kamēr sajuka prātā. Nē, 3 miljoni bija spirtums. Miločičs jau kickboksā aizgājās, kamēr atmaksāja. Paturpinot pa Artūru iesākto ģirdes, kāds tavs viedoklis, kāds ir Kristapa Porziņa potenciāls? Arī tiešām visu laiku labākais Latvijas garais? Ļoti gribētos tam, lai tā notiktos, vēl jau vairāk tāpēc, ka būtiski, man liekas, ir tas, ka viņš nelido mākoņos un ir tāds relatīvi normāls džeks. Zini, kas viņam neļauj lidot? Vecākais brālis ir, man liekas, ļoti labs viņam tiešām. Kas viņu ik pa brīdim ieliek vietā, man tādas sajūtas. Viņam ir laba astroloģija un numeroloģija. O, pa to mēs parunāsim vēlāk, bet parādi ir pabeidz. Pirmkārt tas, un tas tomēr liek cerēt, ka... Nu, protams, otra situācija vēl ir, no kura būs tā komanda, kas nodraftēs, jo šobrīd nu, tur ir tas diapazons... Jebkurš, protams, ja viņš... Nu, tur ir iespēja gan Lakers, gan šobrīd, ja, gan tur gan Sixers. Jā, gan Sixers ir iespējami, ja, tā kā. Gan Knicks, arī New York Knicks, nu jā, tā kā, nu, bet viņš pirmais tiks madraftēts. Pirmais viņš nebūs, pirmais. Sixers jau divi Porziņi ir super talentīgi garie, tā kā viņi. Tā kā viņiem varbūt nevajag, ja. Bet zinot Sixers viņu varētu paņemt. Septiņas Porziņas un domāt, kur viņiem dar. Nu, līdzīgi kā Minnesota savā laikā ar mazajiem, tur tas Davis Kāns paņēma kaut kāds 5 saspēles vadītāji vai 4 vienā draftā. Nu jā, apgriežoties pie Porziņa, es domāju tā, ka pirmkārt labā lieta tā, ka viņam ar galvu viss kārtībā, otrkārt jāsaprot, kurā klubā nonāk, bet trešais ir, es īsti nesaprotu vienīgo lietu, kā tomēr viņu kurā pozīcijā redz NBA. Ceturtajā, 100%. Jā, bet ceturtajā... Tas Barņāni divi, tas Barņāni divi, atletiskā. Saprot, es varu uzreiz piemest Ibaka pa 4 skraidu šobrīd okolumā. Bet Ibaka tomēr ir 2.8 augums, ja? Viņam ir 2.15. 2.16. Ātrums, līdz ar to, saprot, pilnīgi iespējams, ka viņa gadījumā pat varbūt var izdomāt jaunu kaut kādu poziciju stretch 5, es nezinu, ja no stretch 4 ir, ja, tad viņa gadījumā stretch 5, ja, tikai, nu, tas nozīmē, ja viņa tomēr noteikti, ka sāks viņa pa power forward, bet es domāju, ka nu, man kaut kā zemapziņā sēž, ka viņam, ja gadīsies klubs, kas viņam redzēs to unikālo lomu kā līderim un kā, teiksim, ap kuru vienu no stūrakņiem, kur būvēt, no viņa tiešām varētu pēc 3-4 gadiem novirzot uz piektā numura pozīciju, kad viņš dabū, ka viņš var vienkārši aizsardzībā tos lielos piektos noturēt. Uzbrukumā viņam būs pārsvars pār jebkuru piekto numuru, pār jebkuru kustībā, ātrumā, atlētismā, vēl kaut kur metienā, ja, nerunājot par ceturtiem numuriem, kurus viņš tur arī varēs postāt, teiksim, mierīgi un arī no ārpuses, ja. Ir tikai viens bet, diezgan liels bet, kad faktiski viņam uz šobrīd viņa spēlē nav nekas no piektā numura. Vispār nekas. Piekritīs, ka basketbols šobrīd tomēr tādā klasiskajā piektajā numurā vairs īsti. Neģer, es pat nerunāju šeit pat posta spēle, teiksim, jā. Klasiskā krūmiņa izpratnē vai Olajuwon izpratnē. Es runāju par to, ka tieši NBA kontekstā kā lielākais viņš šī brīža mīnus, vai vispār viņa basketbola attīstības kontekstā, ir tieši spēle no soda laukuma. Faktiski viņš visus punktus gūst vai no kustībā, vai no pustālās un tālās distances. Un, ja nemaldos šo sezonu, viņš vidēji spēlē izpildot 1,7 soda metienus, kas priekš cilvēka, priekš spēlētāja ir 2,16, tas nav nekas, tas nav normāli. Ja mēs super optimistiski runājam, un, tad tikko raksturoja Dirku no Vitki. Jā, bet... Atlētiskāks Dirks no Vitki. Tikai lēcaucās. Jā, super optimistiski. Viņam nav individuāla tehnikas. Tā kā tas ir viens liels, bet kaut šobrīd es piekrītu, ka viņš būtu unikāls gadījums, bet mīnus ir tas, ka šobrīd viņam nav nekā, vispār nekā no centra. Mārtiņ, padalies, ko varbūt tev Grizzlies bosi teica tieši saistībā ar Porziņu? Es varbūt atgriezīšos pie tā pirmā jautājuma par Porziņu potenciālu. Un galvenais, ko es gribu teikt, ka viņam ir dots šobrīd viss, 100% viss, lai viņš kļūtu par noteikti visu laiku labāko latvieti. Visu laiku labāko latviešu basketbolistu spēlētu NBA pamatpiecinieka izejas pozīciju fantastiski. 2.16, spēns 2.20, koordinēts ar lielisku basketbolu izjūtu, labs kustībā ar dribu, ar mīkstu metienu, atlētisks. Ja? Tā bāze ir vienkārši fenomenāla. Tālākais pilnībā piekrīt ģirtam, kurš viņu nodraftēs, kurš to fenomenālo bāzi varēs uzbūvēt. Ja? Tā skaitā vēl viens ļoti svarīgs faktors viņa plecu struktūra, kas ļauj likt virsū muskuļus. Tāpēc es pie tiem muskuļiem teicu, ka viņam var kraut virsū. Var apkačāt, jā. Tā kā tieši tā, jā, tas ir viens no plusiem, ko redz NBA skauti, kad
ka tā plecu struktūra ir tāda, ka tur vēl pielik klāt kopumā tur 15-20 kg muskuļu, neviens neredz nekādu problēmu. Ātruma īpašības nezudīšot? Tāpēc jau ir svarīgi tā kā sērba un amerikāņi saka konstitūcija, ķermeņa konstitūcija. Un tik tiešām, ja uz šobrīd viņam ir viss, tad nākamais, protams, kad ar viņu šo specifisko ķermeņu uzbūvi pilnīgi noteikti ir jābrauc aiz Ameriku, aiz okeānu uz Ameriku. Un pēc iespējas ātrāk, jo mēs redzējām, kāds biedriņš aizbrauc uz Ameriku un kāds viņš bija pēc diviem gadiem, pēc viņa programmas, fiziskās attīstības programmas. Ja? Tas ir cits stāsts. Ja? Stāsts ir par to, ka pēc diviem gadiem Golden State programmā faktiski bez minūtēm spēlē biedriņš no latviešu skaliņa parastā bija kļūst par Schwarzenegger tipu atlētu. Tāpēc, ka viņš nespēlē. Pirmos gads viņš nespēlē. Bet tas ir tad tas... viņš vairāk... Viņš trenējās. Man viņš bija interesants saruna. Viņš ļoti labi stāstīja. Viņš šeit tad bija jaunajiem obligāti jātrenējās zālē. Jā. Kā tu sāc spēlēt? Viss. Trenim tad ir individuālais. Beidzās, ko tu, ja tu gribi, tu ej, tu paņem treneru. Bet varēja arī nē. Varēja arī neņemt. Tieši tāpēc runājot par Memphis, ir pilnīgi skaidrs, ka gaidīt minūtes NBA no Porziņa pirmajos divos, trijos gados ir nereāli. Jo tieši to viņš darīs, viņš strādās individuāli un attīstīs tās īpašības, kuras nepieciešamas, lai spēlētu NBA pamat pieciniekā. Un te mēs atkal nonākam kurš. Ja? Skaidrs, ka mēs visi gribam Indiānu, Memphis, San Antonio, kur mēs zinām, ka viņš tik tiešām nepazudīs. Nepazudīs, bet varbūt pazudīs dēļ dziļā sastāvu garajos galos visās komandās. Nē, ar viņa es vēlreiz sāku ar 2.16, ar Wingspan 2.20. Ar visām kustībām un tālāk. Nav iespējas pazudīt. Cits jautājums, ka ir šis dienvidu scenārijs, ja viņš nokļūs sistēmā, kurā neatīst viņam vitālās lietas, tik tiešām viņš var izrādīties par spēlētāju, kurš neatrod savu Klava, vienu. Kāds bija būtībā veselīja neizdošanās iemesls? Vai tas bija kluba situācija? Ļoti labs piemērs. Viņš arī bija super talants. Vai tā bija kluba situācija? Vai viņš runās Vašingtonā, kas viņš no tanī Partizānā laikā, sistēmā vēl. No Partizāna sistēmas. Viņš bija super talants. Un principā jā. No proporcijas. Nu, tankoja. Īstenībā, cik es to... Nē, es dziļi pētīju, tāpēc mans pieticīgais viedoklis, cik es paskatījos, viņam tieši tā problēma bija grūti. Viņam neatrada vietu pirmajos gados, un viņam apnika gaidīt, manuprāt. Viņi nezināja, ko īsti ar viņu iesākt. Man atkal ir sajūta, ka viņu pātri nolaida uz leju, uz to piekto numuru. Ka pātri, jā, ka viņš... Viņš tagad vispār spēlē pa otru numuru pārķi. Es neesmu veseliem papētījis šito numeroloģiju, bet es papētīšu. Tur varbūt būs rakstīts. Bet... Cik tā vajag? Bet... Obliskai ģenerāli. Pasās, ko tad tie cipa rāda Kristapam Porziņģim? Porziņģim rāda, ka viņš būs super zvaigzne. Viņu rāda. To arī novēlo. Viņš ir septītnieks, tas nozīmē, ka viņš ļoti veiksmīgs būs. Ja? Un viņam visi cipa rāda, viņam visi palīdzēs. Ir tāda, kuram, piemēram, ir nulis un viņam ir laba perioda. Bet tas nozīmē, nu, kad visi tie cilvēki apkārt, viņam tas ir no tā. Bet gatavs ģenerāli, kad pēc viņa karjeras visu uzskatīs viņu par vislaiku labāko Latvijas spēlētāju, nevis tevi. Iespējams. Nav, kur es jau neesmu NBA spēlēt. Ne, nu, bet tomēr. Ko es te runāju? Tev... Nu, NBA ir atsevišķi, nu, kurš labāks, es vai Valdmans? Nu, tad to nevar noteikt. Jā. Ne, pieņemsim. Kas tā labi, par... norobežoties no cipariem Valdi. Nē, es gribētu pastāstīt par viņu, kā viss tas process varētu notikt. Vienīgā, ot, pirmā problēma viņam sāksies pirms drafta nometnēs. Holdem, viss pieraksts. Kā ar visiem tiem zirgiem. Kā ar visiem tiem zirgiem, es skatos, visiem Okafars, kas ir tur draftēts, tas Tones no Kentucky, ja? Teiksim, tas pats Coley Steins, ja? Tur veseli čupi ir spēlētāji, Lyles, ja? Visi tā, un viņi visi ir 20, nu, tur, teiksim, pa kādiem 20 kg smagāk, ja, spēcīgāk, un tur tad viņi saliks kopā visus viens uz vienu. Un kas tur, un tur viņš uzreiz būs redzams. Bet es neizslēdzu absolūti iespēju, ka viņš nebrauks uz pre-draft kempiem. Es arī domāju, ka viņš nebrauks. Es domāju, un lai pirmkārt, lai nu tiešām negadījumi vienalga, nu, lai nebūtu bet... nekāda nejaušība, nu, vienkārši viņš nebrauks. Nu, tad būs atkal tas variants kā ar šito Miličiču, ja. Viņam ir jābrauc. Nu, viņam ir jātrenēs, viņam ir jāreiz. Galvenais viņam vasaras līgā spēlēt savā komandā. Nē, viņam ir... Jau var parakstīt līgumu. Iepazīt savu komandu, trenēties. Nu, neviens viņi nedraftēs, ja viņš nebrauks pie komandām un neatrādīsies.
Nu, neviens viņu nedraftēs. Viņam potenciāli šobrīd ir tik augsts, ka viņš varbūt pat var arī nemēģināt. Es tev varu braukt pie pāris izvēlētām komandām. Es varu pateikt vēl pagājušajā gadā. Bet paklausies, tad viņš netiks pirmā desmitniekā. Pēc desmitniekā. Ja viņš nebrauks, viņš netiks pirmā desmitniekā. Ja viņš brauks un viņi to talantu novērtēs, viņš var tikt pirmā piecinniekā. Bet jautājums šeit nestāv desmitnieks, piecinnieks vai piecpadsmitnieks. Ar ko mēs sākam runāt? Kurš klubs viņu gatavos? Ja? Un es, piemēram, mēs sākam runāt, kurā pozīcijā viņam spēlēt. Baigi labs jautājums, jā. Piemēram, piektā viņš vispār nosaka, nevien nevar. Nu nevar nosaka, pēc kilogramiem vienkārši iespēdīs un iedrīkst. Pagaidām nevar, bet nu, viņi var apiečāt. Viņš labi strādā uz palīdzību aizsardzībā, jā. Kā ceturtais, viņš ir ātrs un tā tā. Viņam ir tālais metiens. Nu viņš sāk kā četri, bet arī tā fiziskā struktūra vēl neatbilst. Vēl neatbilst NBA, viņus salauzīs ātri vien. Viņš kāds divus gadus varētu arī nespēlēt nelaidīs. Pirmā. Tur nevajag, es saku, nevajag lūdot ilūzijas. Viņš viņu var nodraftēt un viņu var smuks numuriņš parādīsies, bet kad viņš spēlēs? Vēl tas nav tikai numuriņš, tas ir garantēts līgums. Labi, jā, bet nu, tad būs kaut kāda programma, kas viņu, kā tas protams. Viss notiks. Un tā ir tā lielā jautājums. Un pa izlas, es domāju, es domāju, tad viņš saka, es braukšu tur un kā tur izies. Viņam jā, nu es nezinu, man ir grūti pateikt. Kas viņi nākotnē būs tur vispār? Tā baigi lielā jautājuma zīme. Mārti, tev ir, kas sakām. Jā, pagājušajā gadā Trevīzo, tas ir attiecās par atrādīšanos. Es arī domāju, ka viņš nebrauks atrādīties, un es drīzāk, ka viņš šogad uz Trevīzo nebrauks. Un Trevīzo nav svarīgi. Jo ir ļoti daudziem spēlētājiem, tā skaitā Jānim. Viņam nav Trevīzo. Nē, viņam noteikti ne. Bet jebkurā gadījumā, teiksim, tādā iekšējā apritē, pagājušajā gadā Trevīzo cirkulēja tāda apkārt raksti, ka no NBA skautiem, pat ne skautiem, bet ģenerāla menedžeriem, klubu prezidentiem, viceprezidentiem, ka Porziņģim te tāpat nebūtu ko darīt, jo viņš tāpat būtu tā labākais. Tas ir punkts viens. Punkts divi, NBA, arī viena kluba augsta līmeņa amatpersonas, viedoklis par Porziņģi, kurš gan negribētu Porziņģi, ja? Memphis? Nekomentēšu. Bet jebkurā gadījumā viņam tas potenciāls, un viņš ir tik ļoti atbilstošs NBA, ka tik tiešām ir jautājums, viņš būs 2., 5., 7., 12., un tas ir viņa aģenta darbs atrast pat nevis īsto numuru, bet īsto komandu un vienoties par viņu. Un 90% viņš nevienam nebrauks atrādīties. Jā. Informācija pēdējā no viņa brāļa man ir, kurš tikko bija Amerikā, ka pēdējā saruna, kad piecniekā laikam nebūšot. Jo tomēr viņš nespēlēja tur, arī neizskatās, NCAA, tie neizskatās. Garie būšot priekšā, bet jā, desmitniekā vajadzētu būt. Nē, nu plus mīnus, bet desmitnieks, kas ir desmitnieks? Tas nav ne Lakers, tas nav ne New York, tas nav ne viss, tur ir otrā šķirs. Tu nezini, kā bumbiņas izskatās. Tu nezini, kā bumbiņas izskatās. Bet viņš būs plus vēl, plus ir mājiņš. 7-10, tur nebūs tā, 7-10. Bet tur jau var izskrist bumbiņas tā, ka pēc tam mājiņu arī drafta piku mājiņu rezultātā. Viņš tikpat labi var nokāpt uzkāpt uz augšu. Boston interesanti bumbiņas. Un Boston, bet Boston šobrīd tur ar pilnīgi nekādu sastāvu, tāpēc tas Stevens vienkārši labākais jaunais treneris ar atrāvienu NBA, es uzskatu. Man jau viņš patika. Labi mājiņa. Bostonai. Jā, un es domāju, ka Boston noteikti uz viņu ir uzlikusi aci, un es domāju, ka viņš darīs visu, lai Boston ir 15. Bet tās mīnus. Ir rentās maiņas, tā ir solījuma neturēšana, tā ir melošana. Nu jā, iespējams, ka mums nav. Mēs jau iesākām, kurš būtu ideālais klubs, kurš varētu. Man ļoti gribētos Boston. Boston? Indiana. Jo? Tur ar garajiem pieredzi. Nu, tur ir, Hibert. Tur, manuprāt, tur ir visi apstākļi, kur Bērts augšā, jā. Bērts viņam, Baltos, jā. Kur viņam sasniegt to savu potenciālu maksimumu. Nu, jā, San Antonio, protams, klasiski. San Antonio klasiski, jā. Tims Duncans kaut kad beigs. Kaut kad viņš beigs vai nebeigs. Tā nīs sistēmā noteikti pie Popoviča, jā. Pēdējais jautājums par Porziņu. Vai viņam vajadzētu šogad spēlēt izlasē, pieņemot, protams, ka Bagijs viņiem? Jā. No viņa perspektīvas. Viennozīmīgi. Aldi. Jautājums, kādā klubā, kāda nākotnē plāna. Vai, bet no viņam pašam vajadzētu, viņam pašam. Nē, nu viņš jau pats jau grib. Viņš jau nesaka, ka viņš negrib. Viņš jau saka, ko man darīt? Viņš jau prasa visiem, ko man darīt? Artur, kāds tavs viedoklis? Jā, bet ne tik viennozīmīgi. Es, teiksim, viņu vietā padomāt, bet jā, vairāk. Mārtiņ? Personīgi es domāju, ka noteikti gan no izlases, gan no viņa viedokļa. Un arī tos viedokļus, kurus man ir gadījies apkopot. Nav, teiksim, Latvijā tas stereotips, ka NBA klubs, lai arī kurš nodraftēs, neļaus viņam spēlēt. Tieši otrādi, ņemot vērā, ka viņam 2-3 gadus nopietna basketbola pieredze nebūs. Un tāda līmeņa sacensībās, kāds Eiropas čempionāts, viņš nav spēlējis, kad tieši otrādi tas kopējis aiz okeānu uzstādījums ir, ka viņam vajadzēs spēlēt. Kas savulaik nelaid biedriņu? Aģents? Viņš pats nelaid. Nē, nu, tur ir viss, ko pirmais pašam ir jāraujās. Pirmais. Otrs ir, tev jābūt ir labam aģentam, kurš nav tur kaut kādas tur nekruķis ģēles. Tas var uzspiest arī. Jā, nu, kurš arī pozitīvi. Trešais ir skaidrs, nu, kāda viņa vieta komandā ir.
Viņš ir līderis, viņš būs otrā plāna aktieris. Tad viņi varētu palaist. Tad par to ir runa, ja viņš ir tur līderis, kā traumas dabūt, tā kā Novickim, piemēram, ja. Nu, viņš notraumējās tur Dallasai bija tad uzreiz, tā sezona bija vāks, ja. Pēdējā informācija par izlasi Kristaps sakarā, kad lēmums tikšot pieņems tikai pēc NBA vasaras līgas, ka viņš nobdraftēs, viņš nospēlēs kārtīgi, sapratīs, kā jūtās viņa ķermenis fiziski arī prāts, vai viņš vispār no nogurs jau no visiem tiem treniņiem un tā spiediena, jo būs viņam karsta vasara. Un tad pēc šī kaut kā 20. jūlija varētu arī pieņemt lēmumu, protams, pieņemot, ka Bagāts, kas būs viņu uzaicinājis, nu visticamāk jau, ka būs. Nu jā, te jau tas sastāvs ir mums tik biesis, ja, kad nu, vienīgi, piebilstams, ja nu vienīgi biedriņš atgriezīsies, tad gan būs grūtāk. Nē, nu jā, nu tad jā, jo tāpēc, ka šobrīd, kad ar vēl Dāvis ir izgājis no ierindas, kur es zinu, ka Ainārs redzēja tieši 4. Numura pozīcijā, un tad viņam bija tur jau tāds, labi, nekomentēšu varbūt sīkāk, ko viņš man privāti stāstīja, bet nu principā jā, viņš Porziņš arī redzēja. Ja viņš redzēja. To komentēt, ko viņš privāti stāsta, tur izlasē neviens nespēlēt vispār. Tik traka arī nebūtu. Nē, tā nav. Generāls sekretārs Valds. Mēs trīs vēl. Nē, jebkurā gadījumā Bagijs viņu noteikti redz un gaida izlasē. Jā, nu tas bija. Tā kā pie tā arī paliksim, cerēsim, ka Kristaps izvēlēsies īstā komanda, viņam būs spoža NBA karjera un šogad viņš uzspēlēs Latvijas izlasē, tas būtu papildus bonus un es domāju, līdzutēji gribētu redzēt Kristaps spēlēm Rīgā, tomēr nav noteikti. Nav redzēts.